Šis ir pasūtīts eBay, un konkrēti šis ir pasūtīts Anglijas eBay. Komplektiņš manam saplīsušajam HTC telefonam. Tātad, kas ir šajā komplektā? Šajā komplektā ir instrumenti, kas ir nepieciešami. Arī mums ir šeit divpusējā līnija un ir pats ekrāniņš. Es ceru, ka ekrāniņš ir šeit iepakots. Tagad apskatīsimies. Lūk, šāds izskatās skārienu jūtīgais ekrāns. Turklāt ar plēvītēm aplīmēts. Šis komplektiņš maksāja 10 dolārus, varētu arī atrast lētāk, bet es vēlējos pasūtīt pēc iespējas ātrāk. Attiecīgi komplektiņā mums ir trīs galvenie instrumenti, skrūvgriezīši ar parasto krustuņu un arī ar zvaigznīti, ar ļoti maziņu zvaigznīti. Un arī tāds instruments, ar ko mēs varam izņemt ārā ekrānu, kas mums var palīdzēt. Turklāt šie skrūvgriezīšu galiņi ir magnetizēti. Savukārt pats telefons ir lūk šāds. Kā jau var redzēt, viņš ir šajā gadījumā ar saplīsušu ekrāniņu un rezultātā viņš vairs nefunkcionē. Tad, ar ko mums ir jāsāk? Mums, protams, ir jāsāk ar to, ka ir jāatver šis vāciņš aizmugurējais. Tas tiek arī izdarīts. Šajā gadījumā ir noņemta nost, izņemta ārā jau SD karte un arī noņemam nost bateriju. Izņemam ārā arī karti, bet to var arī nedarīt, ja nevēlas. Ok, tālāk. Tātad, kas mums jādara tālāk? Mums ir tālāk jāpievērš uzmanība sekojošām skrūvēm. Lūk, stūrīšos ir četras skrūves, kuras attiecīgi var atskrūvēt ar zvaigznītes skrūvgriezi. Iespējams, ka vienai no šīm skrūvēm ir garantijas novilkuma bildītē. Es šajā gadījumā to jau esmu noņēmis. Tātad tiek atskrūvētas vaļā skrūvītes. Četras skrūvītes katrā stūrī pa vienai. Pēc tam ar krustiņveida skrūvgriezi ir vēl jāatskrūvē viena skrūvīte, kas ir sānā. Kad tas ir izdarīts, tad ir uzmanīgi šis te noskrūvētais korpus jādala no pārējā. Tam arī var noderēt šis te rīks, bet principā šeit kādā stūrītī, kur var mazliet ieķerties, to arī var panākt vienkārši ar nagu palīdzību. Atsevišķi ir jānodala skaļuma regulātoru un ieslēgšanas podziņas.
Tas šajā gadījumā ir izdarīts. Noliek nost. Turpinam tālāk. Tātad mums ir parastais krustiņu skrūvgriezītis atkal vajadzīgs. Un šeit ir divas mazas skrūvītes, kuras nepieciešams atskrūvēt. Un vajag pievērst uzmanību pēc tam, kad tiks likts kopā šis telefons, ka šeit ir divas skrūvas blakus. Divas skrūvas blakus. Un tad, kad korpus ir virsū, vajag paskatīties, ka tur cauri jāspīd ir melnajām skrūvēm, nevis sudraba skrūvei. Attaisa vaļā. Nu, un šajā gadījumā mums ir atkal nākamā korpusa daļa, ko atvienot, bet pirms tam mums ir jātaisa vaļā šeit savienojumi. Tātad, lai to izdarītu, te ir tādi. Šeit ir tādi balti, kustīgi fiksatori, kur ir jāpaceļ. Un tad mēs varam šeit izvilkt ārā savienojumus, kabeļus. Un tāpat arī šeit stūrītī tieši tas pats. Jāpaceļ baltais un jāatvieno šīs kabelītis. Ja viss ir atvienots, tad mēs arī varam lēnām prātīgi noņemt nost šo nākamo detaļu. Un tagad mūsu priekšā ir pats displejs un arī skārienu jūtīgais ekrāniņš. Attiecīgi mums ir jānoņem nost šis te LCD displejs un ir jābūt ar to īpaši uzmanīgiem. Šeit tiek norauts nost. Šis ir skārienu jūtīgā ekrāna kabelis. Un tagad ir jāizņem ārā LCD displejs. Visvieglāk to LCD displeju ir izņemt, ja fiksējas šeit, var ieķert ar kādu asāku priekšmetu, stūrīšos. Lūk. Tādā veidā arī mēs varam noņemt šo te ekrāniņu. Ar ekrāniņu jābūt ļoti saudzīgam. Nu, lūk, un tagad mums priekšā ir vainīgais, saplīsušais skārienu jūtīgais ekrāniņš, kurš ir no šejienes jāizspiež ārā, bet tas ir jādara prātīgi, jo tas ir stikls un var savainoties. Es sākušu tieši ar šo tālāko galu. Ir vajadzīgs arī, protams, šo te kabeli izņemt ārā. Lūk, ir noņemts saplīsušais ekrāniņš.
Attiecīgi šādi mums izskatās šobrīd korpuss, kurā ir palikusi vēl līme. Tātad tiek attīrītas rūpīgi visas maliņas, jo iepriekšējais ekrāniņš bija pievienots diezgan nopietni. Svarīgi paskatīties, pārliecināties, ka šeit apkārt nav palikuši arī stikla fragmentiņi. Šobrīd man ir izdevies daudz maz notīrīt korpusiņu, bet bija jāpacenšās. Un šajā gadījumā konkrētajam komplektam ir ekrāniņam pašam nav līmplēves speciālās virsū, bet nāk līdzi, lūk, šāds te komplektiņš ar divpusējo līmlentu, kur attiecīgi šeit vajadzēs uzlīmēt. Ķīnieši parūpējušies par to, lai man būtu daudz vairāk kā vajadzīgs, jo, kā redzams, pilnībā pietiek ar pusi no šī. Attiecīgi es izgriezīšu to, kas man ir vajadzīgs. Šo līmplēves līmlienas gabaliņu es pielīmēšu. Tāpat es attiecīgi izdaru otrā pusē. Un es arī maziņus gabaliņus uzlīmēšu apakšā un augšā. Pēc tam, kad ir pievienots šī te līmlenta, tad attiecīgi jānoņem nost otra pusīte. Un šobrīd ir prātīgi tas jādara, jo nevajadzētu šai līmlentai pieskarties klāt. Pretējā gadījumā vairs ekrāniņš varētu arī tik labi nelipt. Tas tiek izdarīts visās pusēs. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, tad mums ir nepieciešams jaunais ekrāniņš. Lūk, ir jaunais ekrāniņš. Šajā gadījumā ekrāniņam ir uzlikta arī aizsardzības plēvīte. Turklāt abās pusītēs un līdz ar to ir būtiski nepieskarties tieši apakšējai daļai, jo pretējā gadījumā tas paliks. Šie pirksti nospiedumi, tāpēc es noņemu nost vienu pusīti. Konkrēti datu kabelītis jāizliek cauri tam paredzētajā vietā. Lūk, tas tiek izdarīts. Un ir jāievieto ekrāniņš tam paredzētajā vietā. Ekrāniņš tiek piespiests pa malām, bet nu arī nepārspīlējot, lai
galvenais ekrāns netiktu sabojāts jau šajā procesā. Ja būtu man iespējas, droši vien, ka izvēlētos ekrāniņu ar uzreiz jau uzlīmētām līmlentām, jo tomēr šo līmlenšu līmēšana arī aizņem kādu laiku, un tas negāja tik viegli. Pēc tam, kad ekrāniņš ir ievietots, paņemam LCD. Un ievietojot displeju, protams, ir jāpārliecinās, ka tas ir pareizā virzienā, un vajag pievērst uzmanību arī visiem kabelīšiem, lai tie paliek ārpusē, nu vai tie paliek tajās vietās, kur tiem ir jābūt. Nu un tālāk mēs saliekam visu telefonu atpakaļ ejošā secībā, tātad pārliecinamies par kabeļiem, varbūt mazliet vajag ielocīt jauno kabeli. Tātad tiek ievietots atpakaļ. Pārliecinos, ka visi kabeļi ir savās vietās. Un es šajā gadījumā sākumā pieskrūvēšu mazās sudraba skrūvītes, kuras bija. Un tikai pēc tam pievienošu pašas kabeļus, jo kabeļu vienkārši jaunais kabelītis šajā gadījumā ir vēl neielocījies. Un es katram gadījumam pārliecināšos, vai es pareizi ieliku šīs te sudraba skrūvītes, tātad uzliekot virsū, es nedrīkst redzēt nevienu sudraba skrūvīti, tā arī ir, tātad visi četri caurumiņi ir tukši, tātad tagad es ievietošu kabelīšus tiem paredzētajās vietās. Kad ievietots vietā, tikai tad mēs nolaižam to lejā. Nolaižam lejā vietā. Nofiksējam. Pēdējais mazais. Tieši tāpat arī ieliekam vietā un nofiksējam. Nu, tālāk ir jāliek pēdējais korpusiņš virsū un pirms tam vēl jāatcerās par podziņām. Tātad podziņas ir jāieliek pareizajā likstā. Spiežam ciet korpusiņu, pārliecinos, ka visas malas ir spiestas un tālāk ir 4 skrūvas katrā stūri pa skrūvītei. Sānā. Ievietošu atpakaļ SIM karti. Uzlikšu
Vāciņa. Nu, tas ir arī viss. Nu, un, protams, ja viss ir izdarīts veiksmīgi, tad ir jāpārbauda šajā gadījumā. Bija baterija izlādējusies un lūk, redzams, ka tik tiešām touchscreens arī strādā. Tātad kopumā tas aizņēma aptuveni pusstundu, ja nepārtrauktu darba, un tas ir pie nosacījuma, ka tas tiek darīts pirmo reizi, turklāt ar uztraukumu. Ja tas būtu darīts atkārtot, tad, protams, varbūt, ka laiks būtu mazāk. Un izmaksas ir aptuveni $10, kas bija nepieciešams, lai pasūtītu un atgādātu no ārzemēm šo ekrāniņu. Atkarībā no modeļa, protams, ekrāniņš var būt dārgāk, bet, kā redzams, to var izdarīt samērā vienkārši, un šādā veidā mēs varam atdzīvināt savu veco telefonu. Tas arī viss.